Re, viss ēters ir te! Turpmāk tas būs sestdienās, un no vakara nedaudz pakāpjoties vēlas pēcpusdienas virzienā. Iespēja virtuāli paceļot kopā ar lasītājiem, rakstītājiem un literatūras vēstures iedvesmotajiem. Latvijas televīzijas pirmā kanāla raidījums literatūra savā jaunajā sezonā būs skatāms no rītdienas, katru otro sestdienu pussešos vakarā arī internetu platformā replay.lv. Bet šajā piekdienas rītā mums līdzās ir raidījuma vadītājs Gustavs Terzens un režisērs Uģis Olte. Labrīt! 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 Labrīt. Labrīt. Drusku neierasts diennakts laiks jums šajā brīdī literatūrēt. Bet mēģināsim nedaudz. Es pašreklām reizes astoņas, ja godīgi noskatījos. Es mēģināju tur tā saprast, secināt, ka jābūt rūdīmam, lai visus vārdus zinātu, kurus jūs tur virknējat nemitīgi. Tas ir viens. Bet nedaudz mistificēti izklausās, ja godīgi. Par to reto un noslēpumaino pasauli. Kas tas ir par pavērsienu? Vai tagad par dzīviem cilvēkiem joprojām būs runa, vai tādā pavisam astrālā, maģiskā, mistiskā jūs dimensijā iepeldat? Reto un noslēpumaino pasauli tā, pa kuru mēs maz ko zinām. Un tajā dodās, un tad vairs neko nestāsta no turienes. Tas mums vienmēr ir bijis, ka redzījums literatūra ir dzīva un rakstoša rakstnieka ceļojums uz to pasauli, kurā mitinās kaut kādas atblāzmas vai atbalsts no kāda, kurš vairs nav šeit. Un tādā pārī mēs arī kaut kur dodamies. Nu, iedomājieties, piemēram, jūs sēžat studijā, sākat lasīt, un jums blakus pēkšņi ir čaks. Nevis grāmata, bet dzīves čaks ir īsts. Nu, tā kā galvā vai blakus izniesu? Nu, vai kabatā, vai uz galda, vai dvēselē, vai prātā. Sazina, kur. Tad, kad dodas tur, var atrasties jebkur. No, labi. Studija tā ir mūsu darba vieta tomēr, bet es saprotu, te ir runa par tādām vietām, kur neraksta vairs, bet no kuras var ienākt prātā kaut kas astoņiem mūsdienu autoriem. Katram rakstniekam tā ir tāda konkrēta vieta, tie ir fiziski, geogrāfiski. Nu, tur ir tā formula darbojas joprojām tāpat kā pašā pirmajā sezonā. Tagad piektajā mēs turpinām šo tradīciju, ka tas mūsdienu autors, kurš vēl ir bioloģiski dzīves, viņš izvēlās to, kurš vairs nav bioloģiski dzīves, bet ir dzīves daudz lielākā esības formā, mūžībā tātad. Bet no Latvijas. Bet mums arī bieži pārmet nu, daži cilvēki, ka mūsu redzījums nav lietojams kā Wikipēdija. Mēs nedodamies ceļojumos uz biogrāfiskām vietām vai vietas, kurās kāds kaut kad dzīvoja vai strādāja. Mēs dodamies uz vietām, kurās ir vieglāk domāt par tām grāmatām un tiem tekstiem, kurus ir sarakstījis vai nu viens vai otrs rakstnieks. Kur tā iedvesma šķiļas, jā, attiecīgi. Nu, pat kādu tur iedvesmu vienkārši sagatavojies un strādā, bet tās vietas vajag izvēlēties tādas, kurās kā vienmēr nu, ir interesanti pabūt. Jā, Uģi, bet nu, atainot šos te varoņus, kur ir tajā lielajā esībā, nevis mūsu bioloģiskajā šodienas esībā, no tāda režijas, no mākslinieckā risinājuma viedokļa. Cik liels izaicinājums tas ir? Nu, piefilmēt viņus nevar īsti. Tā. Nu, jā, bet, nu, piemēram, rītdien skatīsimies mūsu iepriekšā gada literatūras balvas Laligaba ieguvēju Svenu Kuzminu, kurš ir romāna Dizažio autors. Un kādreiz pirms daudziem gadiem viņam bija čoms ar pseidonīmu Kikone, kurš bija dzejnieks. Nu, viņi abi dzīvojās kopā, klīda pa vecīgu kāpu uz jumtiem, bet tad Kikone nomira. Svens ir šeit, Kikone jau ir tajā reto noslēpumaino pasaulē. Bet mēs varam taču arī izdomāt, nu, ja tas bija jūrnieks, nu, mēs atrodam kuģi, uz kuru uzkāpt. Atrodam tukšu kajīti, izvalkam kaut kādas lapiņas un rāmīšas un plakātiņas, ko tas iepriekšējais ir atstājis, iekārtojam viņu kajīti un tad tur esam. Un laižam lirikas salgā. Kā arī jūs lomas atdalījums, starp citu, Gustavs, Marta, nu, tas es saprotu, klasiski pāris, bet jūs esat pamainījuši drusī to, nu, literatūra pāris, ja? Bet attiecībā uz to, ko kurš nosedz, tur kaut kāds arī ir pamainīšanās piektajā sezonā. Bija tāda diena vēsturē, kad Uģis Olte pateica, Gustavs ar Martu kopā nemūžam vairāk kadrā. Tāpēc mēs joprojām draudzējamies savā starpā. Bet caur montāžu. Caur montāžu, jā, jo kadrā mūsu Uģis vairs nelaiž kopā. Nā kā, Gustav nevar laist ar to rakstnieku, jo tad viņš uzdos tos jautājumus, lai radītu savas zināšanas. Savukārt Martai būtu ļoti baili iet uzrunāt svešas cilvēkus un lasīt viņam kaut ko priekšā. Tāpēc ir tāds jauns, savu vietu. Ir tāds jauns literārā žurnālistikas žanrs, tāda pieciešamā bezkaunība.
ir mormoņu mūki, kurus nevar ciest uz ielas, viņi nāk ar tām savām grāmatiņām klāt, vai jums būtu 6 stundas laiks parunāt par pestītāju. To nē, bet ir tāds, vai jums būtu, piemēram, 3 stundas parunāt laiks par Juri Kunnos vai par Rokpelnu. Vai tā. Tad nu, katrs trešais padodās. Pieciešamā, bezkalnībā. Veidojot literatūru, kas ir tas latviešu literatūras, varbūt lielākais atklājums jums pašiem? O, nu tad... nu, tu stāsti, tu jau lasi grāmatas. No sākotnējām sezonām, no Monta Kroma bija liels atklājums. Tagad viņai ļoti daudz uzmanības tiek veltīts. Tas pats Juris Kunnos, kurš šajā sezonā rokpeļņa vārdiem un dramaturģijā tiks iznests virspusē. Un tad, nu, tur ir vēl ir ļoti tas mūsu pašu literatūras dāvana maisa ir pietiekami dzīvi. Tas Jānis Ezeriņš, piemēram, es nebiju lasījis Jāni Ezeriņu, piemēram. Ja? Par viņu tur biogrāfiju, tur Akmentiņš sarakstījis. Tā, tur ir gan visos žanros var atrast pa Dārgakmenim. Ja? Gan smieklīgajā, gan drūmajā, gan liriskajā, gan dzejiskajā visu laiku kaut kas jauns parādās. Un forši, ka tie dzīvie autori, viņi tak zina, viņi tak savējos jūt, un viņiem vajag uzticēties. Un tas arī svarīgi, ka mēs jau nekad nezinām, kas būs puse no mūsu radījuma varoņiem, jo mēs izvēlamies tos dzīvos, un tad viņi izvēlās tos aizgājušos. Un es nekad mūžā nebūtu zinājis, ka tāds Kikone vai tāds Kunnos seksistē visticamāk, ja nebūtu kāda specifiska vajadzība iedzināties. Tas ir tas, ko es teicu par pašlaktām skatīšanos un to vārdu mēģināšanu. Mēs esam sabiedriskais mēdījis, mums nav uzdevums pārlieku izklaidēt, mēs varam atļauties radīt kaut kādus noklusētākus un mazāk zināmas vārdus, un tad viņus varbūt pacelt uz kaut kādu. Tos dārgakmeņus notrauc putekļus. Starp šiem dārgakmeņiem esat manījuši kaut ko tādu, kas tiešām varētu kļūt kādu dienu par pasaules līmeņa dišpārdokļa autoru? Vai tas ir baigais kritērijs? Tas nav īsti kritērijs literatūrā. Mākslīgais intelekts noteikti uzrakstīs kā dišpārdokli. Jā, es tieši vairītos no tāda darba, par ko visi jūsmo Twitterī, Facebookā un saka, cik kolosāli uzrakstīts gribu autogrāfu. Es tā ar pietātu pret kaut ko. Es to noteikti neliktu kā prioritāti lasīšanā. No labi, gaumas ir dažādas, bet pilnīgi noteikti dažādām gaumēm būs atbilstoša literatūra. Sezona nāk vaļā rīt, jā. Cik jums ir viss jau gatavs sezonu safilmēt vai vēl procesā kaut kādu daļu? Mēs vēl divi. Mums ļoti patīk atstāt tādas astītes, lai tomēr nedrīkst tracināt to skatītāju. Mēs tur rādīsim tagad zaļu vasaru, mīnus 20 grādos. Nu, ir jau forši tā, vai ne? Sasildīties pie mākslīgā kamīna, vai ne? Bet, šobrīd lok arī. Bet nu, beigās mēs tā kā pievelkamies, un tad nāk pavasars, un ir baigi labi. Nu, skaidrs. Labi, paldies par stāstu, lai literatūrējas ar... Rīt, sestdienā, LTV 1, 17.30. Un katru otro sestdienu. Katru otro sestdienu. Gaidam ar nepacietību. Vieta un laiks iezīmēt. Paldies, ka atnācāt. Gustavs Terzens un Uģis Olte par raidījuma literatūre 5. sezonu Latvijas televīzijas 1. kanālā jau rīt.